Es šo video izdomāju sākt tieši šādi. Nu ko, aiziet! Man tā liekas, ka jūs sapratāt, kas tikko notika. Jep, palikām aiz borta. We've got a one problem, big problem. Ko mēs te gaidām pie miskastes? Mēs nokavējām lidmašīnu. Es nevaram nevaru. Mēs nokavējām lidmašīnu, tāpēc, ka pirmā lidmašīna nokavēja uz šajien. Bet viņi, par cik nav Eiropas Savienība, viņi nekonekto savus lidojumus, un tāpēc viņi nav atbildīgi par to, ka tā nokavēja. Bet patiesībā jau viss sākās šādi, skaisti, pa foršo Rīgas lidostā. Unos dos tres, es domāju, jūs sapratāt, uz kurien mēs lidojam. Esam lidostā, visi četri. Čau, Odrija. Čau, Nāģā. Čau, Nikola. Čau. Grādu starpība varētu būt kaut kādi 20 grādi. Nikola ir jauni mati, jauna krāsa un jauna priekšiņa. Ļotenīti ir nokavēt, ko darīt tālāk? Neko, nu zvanām apdrošinātājiem un pamazām soļojam ārā no lidostas. Es pašlaik jūtos kā personīgais šoferis, advokāts, jurists un arī apdrošināšanas aģents, kurš tūlīt zvanīs uz Latviju un mēģinās noskaidrot, kas ir kas. Ko mēs darām? Paliekam Anglijā. Biļetes uz Tenerifi uz nākamo rītu. Apēdam paniku. Mēs duēdam dusmas paniku. Lidmašīnu biļešu cenas. Noēdam 500. Varējām noēst 500 eiro. Ne tagad ir realitāte. Burgerītes. Mēs izvēlējāmies palikt viesnīcā pie lidostas, kas ir 2 minūtes gājienā, pa cik mums 4 jau jābūt viesnīcā, ko ir lidosta. Tad mēs no šajās 3 pamodīsimies un čāposim ātri uz lidmašīnu, lai šoreiz neko nenokavētu. Patusē. Mēs paliekam Hilton viesnīcā. Nekad to nebūtu, kad jau mēs esi. Nekad. Un tas ir piepildījies. Laikam tā tam bija jābūt. One room. A tu raspal dušku sev. Šī tādas divas gultas mums ir. Jā. Tā kā man šitā raspal dušku ir pašpārtīgi. Viņa arī čirkst, nu tā. Čau, Naģi. Čau. Nu, tu bildi fonā. Ir tiši nogurums? Jā, ja bija stress, nu, ļoti liels. Un mums ir šitāds te amazing view. Ēdam vakarīs, skatāmies, kā līdz mašīnas lēžās lejā. To es drīz ēdīsim. Kāpēc mēs neskrienam? Šodien nav jāskrien. Wow, pavisam cita gaisa temperatūra. Sarunājam tā, ka house tūriņa ir vieta, kur mēs dzīvojam un palikām uztaisīt bišku vēlāk, bet tagad ir doma, kamēr ārā silts un saulīt, aizbraukt līdz okeānam. Aizam uz okeānu? Yes. Kas pa džipiņu! Labs old schooliņ! Tūlīt parādīšu, kādu mēs mašīnīti noīrējām. Re, kur šitas baltais smukulītis ir mūsējais uz nepilnu mēnesi. Dosimies, ceļosim, apceļosim un brauksim pa salu. Tāda interesanta sajūta. Tikko bijām ritīgi nopalnojušies un jau var iet šortos ārā. El topo.
pamparām un esam nonākuši līdz okeānam. Tur tāds foršs, mierīgs vakars. Atrodamies mēs salas lejasdaļā. Es domāju, jo Tenerifes salas tā kā lejasdaļā. Tas ir netālu no lidostas, neko pat lidmašīnas var dzirdēt. Kad tu, esi steigi? Odri, tu pirmo reizi pie okeāna? Nikola, jā. Tu pirmo reizi pie okeāna? Jā! Jā! Forši tādu vietiņu tu pasēdēt, man liekas, rīt kafiju padzērties vai kaut kas tāds. Manuprāt, jāaiziet, jāparaug ūdens. Nu, šī tas ir tāds, ka peldēties var. Interesanti tāda lavas pludmale. Uzgāja vienu tādu interesantu vietiņu. Skatieties, kas pa spānisku mūdiņu. Džeki tur tālāk sēž, tā forši rītīgi labi izskatās. Dodamies tālāk. Vaya folclórico, oye disculpa la tardanza y los dolores de cabeza, ¿sabe? Agradezco tu paciencia y esta gran oportunidad. Dile, ya tú ves. ¿Cómo? Pirmā kafija bērnu laukumā, ja? Vecāku realtā. Mums ir putnu kafe. Romantiskā kafija beidzās. Jo tā vecāku realitāte, mūrdīja viski. Tagad Nikola čilo ar spraitiņu. Es tikko lieliska versija radās par šo veikaliņu. Skatīties, tīļi, tīļi, ir butika krīļi. Kaut kāds mazais butikiņš. Labi nosaukumi. Dodamies tālāk, nu? Tikko uzspīdēja saulīti un baigi uzreiz silts paliek. Tā kā forši noskaņojums un parādīšu jums, kas darās Tenerifē un ko šeit var darīt. Diena numur divi. Ir izauguši spāņu ūsiņas. Un mēs dodamies tuvāk dienvidiem, vēl tuvāk dienvidiem, vēl uz siltāku pusi nekā šeit. Tirdzniecības centrs, tad mūsu paziņas draugi. Tad ir apēst garšīgu pīcu plānā. Kaut ko vēl apskatīties. Esam ieradušies tādā foršā vietā kā Siam Mal. Tas ir tirdzniecības centrs. Jānopērk siltās zeķes un vēl kaut kādas lietiņas. Jo grīdas ir augstas. Kājas salst mājās. Jā, bet ārā silts, ārā vasariņa. Labi, es rādu forši. Diezgan izskatīgs viss šis pasākums. Būsiet Tenerifē noteikti atbrauciet, šeit ir kaut kas līdzīgs kā pie mums Spice vai Rīga Plaza. Pilns ar visādiem veikaliem. Baigi forši izskatās, kad palmi iekšā aug, vai ne? Tā, interesanti, tur viss vaļējais tāds un tur arī vaļējais ir. Braucot uz siltajām zemēm, must have ir šitāda lietiņa. Siltās zeķis. Vai kaut kādas stilīgas čībiņas, tā kā šitās tā, lai nesals kājas flīzēm. Braucam augšā. Un savērās šāds skats. Atvērtais tirdzniecības centrs. Ko tu saki, ja mēs Spicē jumtu noņemt, ko? Būt kaut kas līdzīgs, jā? Ziemā. Jā, es domāju, kā ir, ka lietas līdz šeit. Tenerife ir apdzīvotākā sala Kanāriju salās un apdzīvotākā Spānijai piederošā sala. Uz salas atrodas vulkāns Teide, kurš vēl joprojām ir darbīgs. Teide ir arī augstākā virsotne visā Spānijā. Šo salu apmeklē apmēram 5 miljonu turistu. Tā pavisam īsi, kā pārvietoties pa Tenerifes salu, visērtākais ir paņemt auto uz nomu un pašiem braukt, ceļot, iepazīt, redzēt. Un šeit kartē ļoti labi var redzēt, praktiski visu salu apkārt var apbraukt pa highway, jeb lielceļu,
izņemot tur salas kreiso augšējo daļu. Nereti Tenerife sauc par mūžīgā siltā pavasara zemi. Tā viņš ir, un vidējā temperatūra ir apmēram 22-26 grādi. Vasarā, protams, siltā. Vienkārši piestājām, tāpēc, ka foršs kāds. Nu, var taču tā, vai ne? Un esam šādā vietā piestājušies. Šī jau ir pilnvērtīga tāda ziemeļa. Šī ir tāda pilnvērtīga dienvidu daļa. Un, re, kur tur tālumā var redzēt vēl salu, un tur tālāk vēl ir sala. Ja gribas tādu ritīgu siltumu, tad ir jābrauc uz šejieni un kaut kur jādzīvo šitajā telīņā. Labi izskatās. Jūs. Ko viņa? Kā jūtās sēdies peļas? Ļoti liela porcija. Četras pilējas reizē vienā piegājienā atvejas centā nevēs. Ļoti garšīgi. Ja senāk būtu salas dienvidu daļā apmēram kādās 4-5 vakarpusē, tad ir šādi. Pirmais ātrumiņš un šādi. Baila que baila la luna. Baila que baila mi amor, tengo la grande fortuna de estar en tu corazón. Baila que baila la luna, baila que baila mi amor, tengo la grande fortuna de estar en tu corazón. Diena numur 3. Esam bišķiņ ekskursijā pa pilsētu, pa savu vietējo pilsētiņu. Nu, parādīšu, kā tu izskatās. Tāpēc tas ļoti liels atvieglojums, ja iebraucat. Ceļojumā ar bērniem noteikti padomājiet, kur iznomāt vai vienkārši līdz paņemiet ratus. Es jums parādīšu ķīniešu paradīzi, kur var nopirkt visādas sīkumiņas. Ja kaut kas mājās pietrūktās, tad rekur ir viss, man liekas. Ir lampiņas, es zinu, rekur fēnu tikko paņēmām no turienes. Un te arī trusenītes var nopirkt. Un trepes, un žāvētājus, un... Nu, un šitādās te veikaliņos var nopirkt visu kaut ko. Es arī gribās tā pa nedārgu iekārtot māju, tad šeit var visu nopirkt priekš savus mājas. Ja atbraucot uz šejieni iepatīkās un gribās palikt, tad re, kur ir iespējas arī nopirkt dzīvokli. Jā, 120 tūkstoši ir tāds. 179 tūkstoši eiro. 233. Pasautaciņu arī var šitādi nopirkt. Iepšitādi pasautaciņu var nopirkt. Šitas rajoniņš man atgādīja nedaudz Angliju. Tikai Anglijā ir tie tumši sarkanie. Mīskastas Anglijā daudz. Jā, viņas ir pašā priekšā. Ja nevēdies Anglijā, tu dzīvo, un tev principā šeit pilns ar mīskastēm ir. Spānijā tā nav. Parādīšu, kā izskatās tāda tradicionāla dzīvokļu māja Spānijā. That's it! Tur okeāns var redzēt. Šāda tīpa apartaments var noīdēt, tur kaut kā 50, 70, 80 kvadrātmetri. Un pa cenām skatoties paši, padārgi. Nikola atrēt kaut kādu spāņu brīnumu. Baigi foršais tāds mīkstiņš. Paturpinot tēmu par nekustamiem īpašumiem, apartamentiem, principā ir salas viducis, visi iet uz augšu ielas, un tur lejā ir okeāns, un tas attiecīgi uz leju. Un, kad meklēsiet skatīties sev apartamentus, tad beig svarīgi ir, lai būtu foršas salikts bildes iekšā Bookingā vai Airbnb. Un, kur te teiksim, izejot ārā uz balkoniņu, tu redzi okeānu, tur izejot ārā uz balkoniņu. Nu, kaut ko var redzēt, bet kaut kādā tur iekšpagalmā, nu, tur būs
skats uz kaimiņu sienu. Tā kā ir baigi svarīgi izpētīt bildes un varbūt arī ja kaut kāda vieta iepatīkās, vienkārši rakstat augšā saimniekam, lai atsūta papildus bildes vai video. Un pēc tam izdariet savu izvēli. Hola, bola! Beidzot ēdam mājās. Ups! Lupiņš? Jā. Vistiņš ir spagetti. Un tas pats, kas man. Ko darīt, kad uz salas līst lietus? Un arā ir laiks nu tāds. Tad ir jāsaņemās, jāsmaida un jādodās uz lielveikalu. Dai. Runājot, ka Spānijā labāks cenas ir. Ejam apskatamies, kā tad ir patiesībā. Kartupeļus šrādi, nevisai labi šķīsti jau vārijām, maksā eiro 65 kg. Sīpoliņi kaut kādi 2,35 kg. Ja esat ar bērniem un gribās suliņu, eiro 0,5, 6 gabali šrādi suliņas. Kilograms 3, eiro 25. Ir ok? Atradām pesto. Viņš ir tāds baigi labais pesto, bet tāds liels, eiro 25. Bezlaktozes pieniņš, eiro 30 ar kaut ko. Nu ko, mums Spānija taču ir vīna zeme, vai ne? Un te var redzēt vīniem cenas. 2,25, 2,29, eiro 59, eiro 19. Tie vīni, kas ir ap 2 eiro, pudelīte. 79 arī kaut kas apakšā ir. Bet tie, kas ir pa 2 eiro aptuveni, viņi ir diezgan ok. Garša ziņā ir diezgan labi. Tu var redzēt augšējais gals, tas, kas pie mums maksā, tur 17-18 eiro. Šeit maksā 4 eiro, 5-29, 5-15. Tas ir tikai biezais gals. Paņēm bezalkoholisku alu. Šitas te maksā 50 centi. Un šitas te maksā 28 centi bunģiņu. Jā, es vēl paņēmu vēl šitā te pamatīgu burku ar tādiem marinējumiem. 89 centi pagaršosim. Beigās pilns grozs sanāca. 16 eiro. Tūlīt parādīšu, kā izskatās 16,76 eiro Spānijā. Un tas izskatās tā, ka divi gandrīz pilni maisi lielie. Un daudz ēdiens un bišiņi arī našķi. Kaut kā tā, nu Latvijā galīgi nesanāk šitas te. Diena numur 4. Nav silts. Visu nakti lietus līja gandrīz. Plus 14 grādi. Braucam uz pašiem dienvidiem. Esam nobraukuši nepilni 40 km. Pilsētiņa Alcala. Esam netālu no Los Gigantes. Parādās kalni. Šī sala ir slavena tieši ar to, ka viņi audzē banānus. Un esot ļoti, ļoti gardi. Divas gabalas nogaršojām. Bija bišķiņ savādāk tādi, tā kā saldāki nedaudz. Un bišķi savādāk piegarši. Skats par uglu. Tiešām forši. Tiešām fēni pilsēti. Tūlīt pat griež kameru riņķi un skatāmies. Mēs ejam meklēt bērnu laukumu. Bet patiesībā mēs atbraucām ne jau dēļ bērnu laukumu, mēs atbraucām uz vienu ļoti labu picēriju apēst piciņus. Nobraucām aptuveni 43 km un starpību grādos ir 4-5 grādi klāt, tā kā ir jūtami siltāks. Šajā pilsētiņā labākā picērija ir tieši šeit, atšķidātē. Dodamies iekšā. Parādīšu, kas pa cenām, kas pa iespējām. Vai, ka viņiem uzreiz ir krāsnis. Klasis par 4, 3, 5 eiro. Jā, tādas priekš ģimenēm 7, 8 eiro. Interesanti. Ar tādu poršu skatiņu. Te būs ēšana. Margarita! Fresh piciņa tikko no krāsnīs. Tādā nā. O, kas pa beautiful view. Uztaisam jungle face.
Nu tad laižam vaļā ar smukām vietiņām. Tas jau ir iespaidīgi un smuki. Apartamenti. Tāds maģiskais paradīzes nosaukums. Es uzlikšu nosaukumu šitai vietiņai. Vietējais bīčiņš, vai ne? Šis ir tāds prepūliņš un tur okeāns stāv. Jā! Smuka pilsētiņa augšā. Rezumē. Redzi foršu vietiņu, ej un dari. Šajā gadījumā tā bija peldēšanās. Vai ne, Ņeja? Ūdentiņš februāra sākumā šeit. Nu, tā kā jūnijā Latvijā. Esam atbraukuši uz, manuprāt, vēl vienu smuku vietiņu. Tulīt parādīšu. Džekas čilā. Alā. Viss notiek. Un tagad griežamies riņķī. Mums tur ir oranču kalns. Hei! Kas pa faktūriņu? Kas pa krāsu maiņām? Jau, cilvēki peldās. Ideāli. Kārtējā mazā paradīzīte. Čau, Peļupis! Čau, Nikola! Vienkārši nereāls krāsas. Man tā liekas, ka jāsagriež tā kamera riņķī. Meitenēs! Kā jums patīk šitas spotiņš? Tu tā vakar saulīti tāda. Manas mīlestības. Nolaiz Ņaņai deguni. Nē! Dienā numur 5. Roka atslēga. Diena numur 5. Un esam atbraukuši. Uz rītīgu foršu vietiņu, kas saistās tikai vienīgi ar bērniem un bērniem. Monkey Park. Dodamies! Šitā ir vieta, kas smaidi izraisa ne tikai bērnos. Rītīgu labais! Stāv vienkārši tev pie kājām, tur tādi... Ka ir diezgan labs brīdis, arī diena ir forša, lai parādītu, kā mēs esam iekārtojušies. Nu, tad sākam no pašas ieejas. Mums ir šāds te dzīvoklītis. Uzreiz pa labi ir virtuve. Čau, Naģā! Čau! Ko taisi? Šodien būs spageti, desiņas. Desiņas, jā. O, kinziņu nopirkām. Jā, šitādi izskatās mūsu virtuvīte. Ar ledus skapi, tad mēs uzreiz noliekam apaviņus, ieejas durvis, griežamies riņķī, un šeit ir viesistaba, istaba numur 1. Šeit mums ir charging stations, tāds foršais, tāds ar visiem vadiņiem telefoniņu lādējās, lai var taisīt kontentu. Galds, ēdamgalds, virtuves zona, lielais teļļuks, un tur ir terasīt, to es parādīšu pēc brīža. Ejam tālāk. Istabiņa numur 1. Guremistabiņa,
Guļam istabiņa numur 2. Iešu iekšā, parādīšu, šeit Nikola dzīvojās. Skatis ir datorgaldiņš. Jep. Un ejam tālāk. Šeit ir tā kā main bedroom, ir galvenā guļam istaba, kur mēs ar Naģu un Odri esam apmetušies. Žuks. Šitā te izskatās. Šeit ir uzreiz lodziņš, var iziet ārā. Jā. Ja mums tur drēbītes žūst un skats uz pilsētu. Tā, vannas istaba numur 1, to izmanto Nikola, un vannas istaba numur 2, šo izmantojam mēs. Un parādīšu vienu foršu lietu, ko es ņemu līdz visos ceļojumos, ir šitā te maza mugursoma. Viņu man ielien iekšā lielajā mugursomā, un tur var līdz paņemt ūdenī, peldbikses un vēl visādas lietiņas, tad, kad staigā pa pilsētu. Nu, aptuveni šādi. Dodamies atpakaļ. Tātad 4 istabas un virtuves zona. Un tūlīt būs pusdienas. Ēdīsim pusdienas. Es taču solīju parādīt, kas ir šeit. Šeit ir mums tāds neliels balkoniņš, ir terasīte. Var apsēsties no rīta padzert kafiju. Var uziet arī augšā uz lielo terasi. Tur tikai jumta terase. Tagad neskriešu. Un šeit ir City View, šitās te, un tur kaimiņi, kas vakar tur karaoke lejā dziedāja. Aptuveni šādi izskatās tā mūsu iedzīvīte. Nu forši, forši, silti. Visi ir nereāli izbadējušies, gaida Naģu. Naģa tagad ir una persona, galvenā persona, jo viņa ir tiešā pieeja ēdienam. Nu, garšojām arī vietējo kolu. Wow! Izskatās wonderful. Bišķiņ jau Gruzijas piesitiem kinziņu dabujām veikalā. Braucām, uzbraucām gan rīs. Nu nezinu, kaut kur salai uz vidus daļu. Šeit braucot augšā ceļam abās pusēs ir baltās līnijas. Droši vien tad, kad ir migla, kad tā redzamība nav ok, tad forši, lai nenobrauc no ceļa nost. Tāds forši klusums, tāds bišķiņ zetrulīts. Lejā bija 20 kaut kādi 5 grādi, augšā ir 16 grādi. Mēs 40 minūtes braucām, lai apskatītu šitā milzīgu koku. Naģa, pieejiet klāt, parādi, cik viņš ir milzīgs. Wow. Spāņu valodā, cik es saprotu, priede ir pino, un šitas ir very big pino. Šeit jau principā ir Tēdes nacionālais parks, pa kuru var gan staigāties, gan izbraukt ar mašīnu, motocikli. Ļoti daudz velospēdu nāk pretiem, cilvēki brauc ar velospēdiem. Es tagad pamēģināšu pielikt roku klāt tam kokam, lai jūs saprotat mērogu. Un tagad kamera iet uz atpakaļ. Ai! Turies pie galvas. Nu stāst, kā ir atpūt ar bērniem? Es pirmo reizi atpūšos ārzemēs ar bērniem, nu ar mazu bērnu, Nikola jau ir liela. Var aizmirst par to, ka tu var 3 stundas nesteidzīgi izbaudīt kafēnīcas, šarnu, vai garās pastaigas, vai sauļošanās krūjumalē. Bērnam tas viss nav interesanti, tāpēc to mierīgi var izslēgt. Tu visu laiku esi animators. Tikai citā vidē. Tā. Tas nav slikti. Un tas ir jāapzinās braucot atpūtā ar bērniem. Aizbraukt atpūtā ar bērniem, tur vairāk 1000 kilometru.
Tas nozīmē vienkārši nomainīt vidi, kur tu viņu pieskati. Jābūt gatavam uz to, ka būs viskaut kādas likstas, kaitas, vienkārši tas jāpieņem, jāpārdzīvo. Jā, mēs jau te vienu dienu novēmāmies. Novēmāmies un raudājām un viskaut kas ir bijis. Uz highway vai kakāt. Jā. Tikko ieskrāpēju un sabučoju. Bet pats trakākais ir tas, ka mamma nevar aiziet nekur. Nekur nevar aiziet. Uz tualeti arī nevar aiziet. Jā, nekur nevar aiziet. Vienkārši pat divus soļus uztaisīt bildi nevar aiziet. Nu, es neko nevaru padarīt. Super, ja esat noskatījušies šo vlogu līdz šim brīdim, šīs nebūtu nav beigas, būs arī otrā daļa. Kas būs otrajā daļā? Mēs brauksim uz tirgu, mēs brauksim uz Tēdes Nacionālo parku uz augšu, pavisam uz augšu, gan arī līdz vulkānam. Apmeklēsim brīnišķīgu zivu restorānu, nonāksim pilnīgi dzeltenā pludmalē. Izbraukāsim vēl vairākas foršas pludmales, uzskriesim kalnā un vēl viss kaut kas cits. Vēl daudz foršu piedzīvojumu. Lai to visu nepalaist garām, piespied subscribe, var nospiest arī zvaniņu un tiekamies tepat YouTube pēc kāda laiciņa. Čavatā!